Sienties priekšsēdētājs, visiem pieteicies policijas nec. Cīmām desnies skundze. Es esmu pagodināt, ka es pagodināt ar vizīti, ko jums doties. Protams. Cīmām desnies skundze. Tā tad ir mana ekskluzīva iespēja, lai mums saruna laikam būs latviskai. Jā, protams, tas man vienmēr prieks un un tāds arī gandarījums no tā, ko es darīju savā dzīvē, ka es varu ar augsto amatu personām Latvijā runāt latviski. Šī ir fantastiska lieta, jo tas nozīmē, ka arī sadarbība veidojās daudz labāk. Jūs kā ļoti aktīvi mēsnieks teicu no Polijas-Latvijas divpusējās attiecības arī ļoti daudz esat izdarījuši attiecībā.